Liepājā dzimušais kinooperators Eduards Tisē ir viens no padomju kinomākslas pamatlicējiem. Filmējis Ļeņinu, strādājis Holivudā un apbalvots ar goda diplomu Venecijas kinofestivālā. Tisē piemita retā spēja filmlentē saglabāt dzīvības gaismu. Režisora Dzintra Geka Vaska filmā grib pastāstīt par maģisko mijiedarbību starp operatoru Tisē un režisoru Eizensteinu. Ar savām atmiņām par ģēniju sadarbību filmā piedalās Tisē atraitne Bianca. Dokumentālā filma Meklējot Tisē. Pirmdien 12. aprīlī kanālā RTV.